Re! Viss ēters ir te! Pēdējās nedēļas laikā notikušie ceļu satiksmes negadījumi pievērsuši lielu uzmanību drošības jautājumiem – brauktuvi, kopšana, transporta līdzekļu tehniskais stāvoklis, autovadītāja attieksme un uzvedība. Pēdējā laika traģēdijās iesaistīti arī autobusi, un tas liek aktualizēt jautājumu par drošības jostu lietošanu arī šajos transporta līdzekļos. Vairāk cilvēki RTV atzīst, ka drošības jostu lietošana automašīnā ir pašsaprotama lieta. Taču novērojumi rāda, ka sprādzēties autobusos gan nevisai iecienīta. Nē, esmu nekad redzējis, ka kāds būtu licis, vienmēr iesaišs, un tas arī ir viss, uzliek somu pa virsu, nekā cita vairāk nav. Kā jums pašai? Ir bijis, ka es autobusos nemaz neredzu tās drošības jostas, bet pati arī nelietoju, jo zinu, ka drīz ātri jākāpērā un viss. Cenšos arī sēdēt vairāk uz priekšu. Paretam, teiksim tā. Automašīnā ir savādāk, jā, tur šoferis pasaka, piesprādzējies, jā, un tā, ja paziņa kāds vai kaimiņš vai. Diemžēl lielos autobusos tā ir, jā. Neesam pieraduši, varbūt šoferīšiem vajag vairāk uzstāt. Kaut gan ir daži šoferi, kas uzstāja. Arī es šeit pie stūris nevaru paredzēt, cik veiksmīgs ir mums garāmai pretīm braucošs transporta līdzekļu vadītājs. Tādēļ es jums lūdzu un jums atgādinu. Lūdzu, lietojiet drošības jostas katru reizi, kad jūs dodaties ceļā ar autobusu. Viens no aktīvākajiem uzņēmumā VTU Valmiera autobusa vadītājiem, kurš mūdiena pirms došanās ceļā piesprādzēties, ir Edgars Zaķis. Cilvēki nesprādzējās. Un vēl vairāk arī pat pēc uzaicinājuma, kad es mikrofonā aicinu piesprādzēties. Arī tad es ļoti bieži jūtu, ka nav cilvēku skaistam atbilstoši tie klikšķi. Un ka kādreiz ir, apskrienās duši, tad tiešām pieturā pieceļos un eju skatīties. Edgars Zaķis dažādas transporta līdzekļus, tostarp autobusu, vadīja aptuveni 30 gadus. Viņš novērojas, ka citreiz cilvēki nelieto drošības jostas, jo kautreiz no citiem pasažieriem. Iedomājās vēl, kad autobuss ir kā tāds milzīgs ciedoksnis, kurā 3-metrīgas sienas, ja kaut kas notiks, tad jau ar mani jau nekas. Man ir grūti teikt. Pēc pēdējā laika traģiskajām avārijām arī autotransporta direkcijā vērš uzmanību drošībai autobusos. Šobrīd jau reģionālos autobusos, starppilsētu autobusos, jaunajos visos ir šie sēdekļi ir aprīkoti atbilstošā Eiropas prasībām vai šiek tie drošības jostām. Protams, ka ir tikai viens vienīgi iemesls, kāpēc viņi ir aprīkoti, tāpēc, lai pasažieri tomēr varētu nodrošināt pašu savu drošību piesprādzēties. Straujas bremzēšanas vai avārijas gadījumā piesprādzēšanās var būt izšķiroša. Var glābt dzīvību un samazināt traumu skaitu un smagumu. Pašam ir bijis negadījums ar strauju bremzēšanu un pēkšņu apstāšanos, un es biju burtiski 5 km pirms šī negadījuma lūdzis arī pēdējo, kas iekāpa, lai piesprādzējās. Un maniem pasažieriem nebija nevienam nekāda vaina. Bet es zinu, ka citiem tas tā nav paveicies. Stāstot par riskiem, pārvadātāji arī aicina pasažierus pievērst uzmanību atstarotāju lietošanai, jo citkārt neapgaismotajās pieturās nāks strauji bremzēt, jo cilvēks, kurš gaida autobusu, ir pamanāms vien pēdējā brīdī. Santa Adamsona, Mārtiņš Jakobsons, Vidzemes televīzija.